Sveiciens zaļās gaismas skatītājiem! Šajā reizē apskatīsim īsu video, tādu pamācošu, kāpēc vajag būt tolerantiem, braucot gar smago transporta līdzekli. Tāpat noskaidrosim, cik gadus veci transporta līdzekļi šajā gadā ir reģistrēti Latvijā. Kad Latvijā varētu ieviest ātruma kontrolas radarus? Un raidījuma noslēgumā izbrauksim nevis ar Latvijas gada auto, bet ar pasaules. Noteikti atcerieties, pirms kādu laiku izbraucām ar šī gada Latvijas gada auto Škodu Octaviju, bet es jums varu apsolīt, ka tagad mēs izbrauksim ar vēl jaudīgāku spēkratu. No smagsvara transporta līdzekļa skats uz pasauli ir kā no otrā stāva salīdzinājumā ar vieglajiem auto. Veicot pagriezienu, autovadītājs pārliecinās spoguļos vai netuvojas kāds velosipēdists vai auto. Taču, kad vadītājs izkāpj no sava auto, aina pavērs pavisam cita. Uz braucamās daļas ir daudz velosipēdisti, savukārt uz gājēju pārējais ir bērns, kurš sabijies skatās uz transporta līdzekļa vadītāju. Savukārt otrā pusē transportam arī ir daudz cilvēku. Smagā transporta līdzekļa vadītājiem izvairīties no cilvēkiem ir grūtāk nekā ļaudīm ar saviem spēkratiem. Iezīmētais laukums autovadītājiem ir saucamā aklā zona. Tāpēc jāuzmanās. Šī gada pirmajos 4 mēnešos Latvijā ir reģistrēti 14,009 auto, un vairāk nekā puse, teju 60% transporta līdzekļu bija vecuma diapazonā no 11 līdz 29 gadiem. Tas nozīmē, ka Latvijas autoparku vidējais vecums paliek teju nemainīgs. Piemēram, tikai 1300 spēkrati bija vecumā no 1 līdz 4 gadiem, bet 47 bija vecumā zem 1 gada. Iespējams, līdz gada beigām uz autoceļiem būs jau uzstādītas 4 vietas ar ātruma kontrolas sistēmām. Reiz jau tāda bija uz Tīnuži Koknes ceļa. Eksperts saka, ka šādas sistēmas mazina ceļu satiksmes negadījumus. Latvijas valsts ceļu speciālisti ir noteikuši svarīgākos posmus, kuros nepieciešami ātrumu kontrolas radari. Kopumā tās ir 16 vietas, taču precīzi posmu skaits, kurās uzstādīs jaunās iekārtas, būs zināms pēc iepirkuma rezultātu paziņošanas. Tik labi nav, tad šīs ir vietas, šobrīd ir noslēdzies pirmais posms, ir izvērtēts visas iespējamās vietas, ir noskaidrot šīs vietu prioritātes, kuras no tām būtu vairāk ātrāk nepieciešams uzstādīt, provizoriski šķiet, neņemot vērā, vēl nezinot iepirkuma rezultātus, vajadzētu 5 līdz 8 vietām būt kopumā. Tā laikam optimistiski vērtējot, varētu būt, ka 4 šajā gadā varētu, bet tas ir tikai minējums. 2019. gadā valsts policijas pārstāvi fiksēja teju 83,000 ātrumpārkāpēju. Gadu vēlāk 78, bet šogad pirmajos 4 mēnešos 24,500 autovadītājus, kuri pārsnieguši atļauto braukšanas ātrumu. Kā atzīmē satiksmes ministrijā, ta projekts jāsāk realizēt šogad, bet jānoslēdz 2022. gadā. Šīs ātruma mērierīces atšķirībā no ierastajiem fotoradariem mēra vidējo ātrumu kādā ceļa posmā. Pabraucot garām pirmajam radaram, tas piefiksē transporta līdzekļa braukšanas ātrumu, un nonākot līdz otram, matemātiski tiek aprēķināts vidējais ātrums. Tiesa gan, ātrums nav vienīgais, ko piefiksē vidējā ātruma kontrolas sistēma. Pats galvenais, protams, ātrumu noteik, lai nepārkāpj, un saprast tos vadītājus, kuri pārkāpj, neievēro noteiktu ātrumu. Tāpat varēs arī noteikt, vai ir samaksāta autoceļa lietošanas nodeva, arī vai ir obligātā civiltiesiskā apdrošināšana veikta, un arī vai ir veikts transporta līdzekļiem tehniskā apskate. Jā, tas princips ir tāds, ka punktā A, kas ir sākuma punkts, tiek nofiksēts numurs, un pēc noteikta maršruta punktā B vēl vienreiz. Tad ir attālums ir pilnīgi precīzi zināms, laiks ir pilnīgi precīzi zināms, un ar aprēķinu tiek noteikts ātrums, ar kādu automobils ir šo ceļu posmu mērojas, līdz ar to tad var secināt, ir vai nav pārkāpis atļauto braukšanas režīmu. Un līdz ar to arī, tā kā numurs ir iespējams savu reģistru pārbaudīt, vai nav citi pārkāpumi, kas arī ir būtiski ceļu satiksmē.
Pirmā vieta, kurā plānots ierīkot ātruma radaru, būs mazliet mazāk nekā 20 km garajā posmā uz ceļa Rīga-Bauska-Lietuvas robeža. Projekta gaitā varētu tikt mainītas vietas valsts reģistrācijas numuru atpazīšanas kamerām, atšķirībā no tehniskajām spējām. Kā norāda auto un satiksmes eksperts Oskars Irbītis, tad šo sistēmu nevar uzstādīt jebkurā ceļa posmā. Viens, nesaka, mīnus, ne visur viņus var uzstādīt. Tātad šīm iekārtām paredzētie posmi ir tādi, kur nav pieslēguma ceļu, kur nav nobrauktuves, nav sānceļa. Tātad būtībā taisnas ceļa posmas bez krustojumiem. Latvijā nav pārāk daudz šādu posmu, bet izvērtējot kopējās iespējas, varam sameklēt vismaz kāds 10-20 tādus, kur būtu iespējams uzstādīt šādas iekārtas. Šobrīd tātad viens no tādiem perspektīviem posmiem, kur to varētu uzstādīt, ir piemēram Jūrmalas šosē. Tātad tiek pacelts atļaudējs kustības ātrums, bet vienlaikus šis ātrums tiek kontrolēts. Šīs iekārtas tomēr uzliekam tādos posmos, kur ir iespējams ieskrieties, kur tātad šie ātruma pārsniegums ir tehniski iespējams, bet vienlaikus viņi salīdzinoši grūti kontrolēt. Šīs saucamās Bauskas šosēs ir vairāk posmi, kur ir iespējams uzstādīt šīs iekārtas. Posmu garums nepieciešamais ir apmēram 3 līdz 10 km. Pagājušā gada ievadā toreizējais valsts policijas priekšnieks Ints Ķuzis ar nožālu atzina, ka ceļa posmā Tīnuži Koknese radaru vairs nebūs, jo valdība nav atradusi līdzekļus projekta finansēšanai. Projekts tika pārtraukts salīdzinoši dīvaini iemeslu dēļ, jo Iekšlietu ministrija paziņoja, ka nav līdzekļu šī projekta turpināšanai. Lai gan neskatoties uz to, ka sodos izrakstītais kaut vai summas lielums bija tāds, kas nosēdz šī iekārtas uzturēšana. Tāpēc šī pilota projekta pārtraukšana bija salīdzinoši interesanta. Jāsaka tā, ka mums kaimiņos Lietuvā ir, ja nemaldos, nu jau ir uzstādīts 100 šādas iekārtas, un viņa efektivitāte ir vienkārši neapstrīdama, jo vietās, kur ceļu satiks negadījumi bija salīdzinoši daudz, viņi pazuduši, var teikt, vispār. Salīdzinot ar tradicionālo fotoradaru, šī iekārta kontrolē automobīļa ātrumu ilgstošā posmā, tātad mēra vidējo ātrumu. Šī gada sākumā Ceļu satiksmes drošības padome izlēma novirzīt 700 000 eiro vidējā ātruma kontroles radaru ieviešanai. It kā ļoti nebūtisks elements, bet tomēr pedāļi. Kā redzams, uz bremzes pedāļi ir pauzes zīme, savukārt uz gāzes play. Teiksim atklāti, brauciens ar šo transporta līdzekli ir kā skaņdarbs, kuru vajag palaist, varbūt dažreiz arī izslēgt. Noteikti atceraties, pirms kādu laiku izbraucām ar šī gada Latvijas gada auto Škodu Octaviju, bet es jums varu apsolīt, ka tagad mēs izbrauksim ar vēl jaudīgāku spēkratu Volkswagen ID4. Auto ārpus jau mēs redzējām, bet diši daudz jau tur neko nevajag stāstīt. Paši redzēsiet, kad brauks šis transporta līdzeklis pa ielu, varēsiet novērtēt. Bet apskatīsimies, kas tad lācītim ir vēderā un jātiek sākumā iekšā, kas ļoti simpātiski padara šo mašīnu, īpaši rokturis. Ierasts transporta līdzekļiem rokturi ir bijuši vairāk veidot uz ārpusi, viņš jāparauj, bet šis ir tāds maigs grūdiens uz savu pusi un durvis ir atvērts. Kāpjam iekšā. Nu esam iekāpuši 21. Gadsimta transporta līdzeklī, salīdzinājumā ar ID3 modeli. Protams, panels ir simpātiskāks. Šeit arī redzam ir LED gaisma, šobrīd gan tā nedeg, bet kad uzsāksim braukt, noteikti to arī redzēsim. Varbūt mazliet mulsina šis mazais displejs. Braucot transporta līdzeklī, protams, roku jau šādā veidā nevajadzētu likt, bet šādā veidā braucot, tu neredzēs, kas ir tas ātrums. Bet tas ir, ja mēs piekasamies tiešām sīkumiem. It kā ļoti nebūtisks elements, bet tomēr
pedāļi. Kā redzams, uz bremzes pedāļi ir pauzes zīme, savukārt uz gāzes play. Nu, teiksim atklāti, brauciens ar šo transporta līdzekli ir kā skaņdarbs, kuru vajag palaist, varbūt dažreiz arī izslēgt. Un šeit autovadītājiem ir plaša izvēle. Var ieslēgt aizmugurējās gaismas, arī priekšējā un aizmugurējo vējstiklu uzsildīt. Un šeit arī tāds neliels panels, protams, kas visiem transporta līdzekļu vadītājiem jau ir ierasts, atvērt logus, bet šajā gadījumā nu, rādās, ka tikai priekšā to varēs izdarīt vai aizmugurē to vajadzētu manuāli. Nē, nē, nē. Volkswagen ir padomājuši, šeit ir jāuzspiež podziņa rare un uzspied ar aizmugurē atvērt logu. Protams, tur blakus ir arī bērnu drošība, var uzspiest un par visu ir parūpējušies vācu inženieri. Pirmajam pilnībā elektriskajam apvidus automobīlim ID4 ir pieejama Pro Performance versija ar 77 kWh aklumatoru un 150 kW jeb 204 zirga spēku motora jaudu. Līdzīgi kā citi ID saimes locekļi, šobrīd pieejams ar aizmugurējo riteņu piedziņu, taču šogad plānots, ka būs pieejama arī sportiskais modelis ID4 GTX ar visu riteņu piedziņas sistēmu. Mēs visi zinām, kāds izskatās motors transporta līdzekļiem ierastajiem. Nu, šis nav ierastais, tas ir elektro. Kas tur apakšā slēpjas? Nu, pēc skata jau nekas diži citādāks nav, bet pēc funkcijām izskatās nu, krietni mazāk izvēle, ko sačkarēt. Man kā vīrietim augumam virs vidējā, vajag pārliecināties, cik tad daudz brīvs viesis ir aizmugurē. Un, nu, priekšā sēdošajam cilvēkam esmu palūdzis, lai viņš iekārtojās gan ērti, ja cilvēks ir tik garš, cik es. Un es pateikšu atklāt, man arī ir ļoti ērti salīdzinājumā, tieši varbūt kā Škoda Octavija. Tas gan bija mazāks spēkrats, un tur nebija tik daudz vietas. Labi, grūti varbūt salīdzināt tādus transporta līdzekļus, bet nu, šeit tiešām es varu gana labi iekārtoties. Tāpat uzlikt šeit roku, kādu padzeramo un baudīt braucienu elektrotransporta līdzeklī. Bet kā tad šis transporta līdzeklis brauc? Nu, ierasti nu, šajā zonā bija ātrumkārba, mazāk vai lielāk, bet tomēr varēja palaist to spēkrata. Nu, jāmeklē, kaut kur varbūt tais stūris un tiešām arī ir. Līdzīgi kā ASV ražotiem spēkratiem, nu, tur gan ir bijis tāds vairāk kloķīts garāks. Šeit vienkārši ar maigu kustību uz priekšu, ieliec draivā un var doties ceļā. Tāpat arī neitrālajā un var doties arī atpakaļ gaitā. Un lai vienkārši ieliktu parkingā, lūdzu uzspiežam pogu un dodamies savās dienas gaitās. ID4 elektromotors nodrošina dinamisku pātrinājumu no stāvošas pozīcijas. Ja nebraucat ātrāk par 30 km/h, tad autosalonā ir klusa braukšanas skaņa, taču ātrumu palielinot pieaug arī futuristiskā skaņa. Tā nebūtu nav tik skaļa kā ierastajiem iekšdedzes dzinējiem, bet liek noprast, ka auto ir ieslēgts. 90 auto ekspertu balsojumā no 24 valstīm Volkswagen ID4 tika atzīst par šī gada gadā auto. Iepriekšējo reizi, kad kāds no Volkswagen spēkratiem izpelnījās šo, nu, var teikt, godpilno pirmo vietu vispār visā pasaulē, tas bija Golfs tieši pirms 8 gadiem. Žūrī atzinīgi vērtēja ID4 modeli, tāpēc jo tas ir videi draudzīgs un pilnībā 100% elektrisks. No statiskas pozīcijas šis transporta līdzeklis 100 km/h var sasniegt mazliet mazākā 8 sekundēs un ar vienu uzlādi var nobraukt 400 km, nu plus mīnus. Tas apmēram būtu aizbraukt kā no Rīgas līdz Liepājai un atpakaļ. Nu, pa vidam būtu jāpiestājus kādu īsu brīdi, bet kopumā šis ir gana apjomīgs tieši uzlādes ziņā, ka var nobraukt tik lielu distanci tikai ar vienu uzlādi. Izbraucot vienas dienas gaitās, piemēram, uz darba vietu, aizdot bērnu uz skolu vai apmeklējot veikalu, pietiks ar vienu uzlādi. Daudz kas ir atkarīgs no braukšanas stila. Baterija ātrāk izlādējas, ja brauksiet straujāk. Tāpat arī pasažieru skaits ir nozīmīgs un arī laikapstākļi aiz loga. Tāpēc ar vienu uzlādi aizbraukt no Rīgas līdz Liepājai un atpakaļ būs diezgan pagrūti. Tāpat apskatīsim unikālo pārceltuvu līgatnēm, kas ik gadu pāri Gaujai pārceļ vairāk nekā 1000 transporta līdzekļus.
Sapratīsim, kā tā īsti darbojas, un starp citu pārceltuve ir ūdens transporta līdzeklis, kuram arī, kā izrādās, ir nepieciešams iet tehnisko apskati. Tā šeit izskatījās februāra nogalē, un tā izskatās tagad, pēc 2,5 mēnešiem. Pārceltuve šobrīd jau atrodas ūdenī, un tā izieta tehniska apskata, kas veicama reizi 5 gados. Pārcēlājs RTV ziņām atzīst, ka 11 vietējie iedzīvotāji ikdienu šķērso gauju ar pārceltuves palīdzību, bet laikā, kad to nebija iespējams izdarīt, pastāvēja arī alternatīvu varianti. Ja cilvēkam vajag, nu tad tāpatās tagad strādājam arī līdz 6. Cēlām pāri jau ar laivu, kad vēl šitas nebija, teiksim tā, nu, braucamā stāvoklī. Nu, cilvēki, principā, tika pāris laika. Sastaptie līgatnes iedzīvotāji, kuri kameras priekšā RTV atteicās sniegt komentārus, saka, ka pārceltuves pārvaldītājus domas vadība jau brīdināja par iespējamām ledus radītām sekām. Arī pārcēlājs Jānis Maksīmovs, kurš ar pārtraukumiem, bet tagad jau 3. gadu pēc kārtas strādā pārceltuvē, norāda, ka tādu palu apjomu nevar prognozēt. Arī dienu iepriekš, pirms pārceltuve tika sabojāta, bija lieli ledus apjomi. Tiesa, tie nebija tik blīvi. Brīdināt tur neviens neko nevar. Tas, kad tur kāds kaut ko runā, tas ir pavisam savādāk. Ja tu te pats esi uz vietas visu laiku, tad tu redzi un tu var novērtēt to situāciju. Pārceltuve īpaši iecienīta ir vasaras sezonā, kad turisti izmanto šo neordināro metodi, kā tik no gaujas viena krasta otrā. Pārcēlājs gan saka, būtu laiks atjaunot pirms vairāk nekā 70 gadiem sadedzināto līgatnes tiltu. Mēdz būt situācijas, kad laikapstākļi neļauj iedzīvotājiem no labās puses tikt gaujas kreisajā krastā. Plānots, ka vasaras sākumā ne tikai iedzīvotāji, bet arī transporta līdzekļi atkal varēs izmantot līgatnes pārceltuvi. Pa pagājušo nedēļu ir ūdens uzkāpis kaut kādiem 4 metriem augstāk līmenis pacēlēs. Nu, tad, nu, ar šodien jau principā sāk kristies jau, un es domāju, ka rītdien ātrāk aizies jau. Nu, es domāju, ka uz nedēļas beigām jau ūdens būs pakarties labi. Gaidīsim materiālu un liksim tilts iekšā. Jāparāda cilvēkiem, kā pareizi uzbraukt, kā uznākt, kur atrasties jau to sāksim. Tad, protams, atāķējām šo malu vaļā, pirmo, pēc tam šo. Tad mēs vienkārši trosīt paņemam, pavelkam uz sevi un iegriežam pontons šķībi. Straumu spiež uz pontoniem un dzeniņu pāri. Viss ļoti elementāri, nekas sarežģīts nav. Nu, protams, kad ne visiem to saprast. Gadu laikā pārceltuvi pārved vairāk nekā 20 tūkstoši iedzīvotāju. Visus zaļās gaismas raidījumus jūs varat noskatīties RTV mājaslapā. Brauksim prātīgi un tiksimies atkal nākamajā reizē!